Dažādas prognozes vēsta, ka līdz šīs desmitgades beigām elektriskie transporta līdzekļi varētu aizņemt pusi no visu pārdoto automobīļu apjoma. Pēdējo 3 gadu laikā Latvijā vērojams strauši to skaita pieaugums. Šobrīd reģistrēta vairāk nekā 1600. Elektromobīļu īpašnieks Gunters atzīst, ka ir pārliecināts par savu izvēli. Mēs vairāk tā kā pa ekoloģiju domājam, nevis pat tur, ka mēs tur ļoti izceļamies ar citu. Autostāvēts man ir Rīgā pa brīvu. Es izmantoju sabiedriskā transporta joslu, labprāt, no centra, ja man vajag braukt uz mežciem, es braucu pa Brīvības ielu, nevis pa Biķernieku ielu, kas ir noslogota. Gada nodoklis nav jāmaksā, patīkami. Nav tehniskās apkopes jāveic, praktiski nekādas. Perfekti, es uzskatu, ka jā, tikai jā. Jā, ar abām rokām. Kas ir tie klupšanas akmeņi, jo visām lietām ir kaut kādi mīnusi? Mīnus? Pagaidām nulle. Tiešām? Jā. Pēdējos gados redzam, ka daudz Eiropas valsts ir paziņojušas, ka gadu, kurā viņi vairs neļaus tirgot jaunas iekšdedzes motoru mašīnas, rūpnīcas viens pēc otra paziņo, kad viņi beigs ražot šādas iekšdedzes motoru mašīnas. Nu, bet cilvēki pēc visu tā saprot, ka nu, tas ir tāds kopietnis process, ja nevis atsevišķi entuziastu kaut kāds izlaiciens. Elektroauto nepiesārņo vidi ar izplūdes gāzēm, un tam ir kluss dzinējs. Savukārt, kā lielākā problēma, vienmēr uzskatīta spēja nobraukt tikai nelielus attālumus. Taču šobrīd jau esot iespējams iegādāties elektromobīļus, kas ar vienu uzlādi spēja veikt vairāk nekā 400 km. Tieši to pašu mēs pārdzīvojam arī pārējot no taustiņu telefoniem uz skārienjūtīgiem. Sākumā bija šoks, ja, kad to skārienjūtīgo telefonu jālādē nu, vismaz reizi dienā. Kaut gan pirms tam mēs laimīgi bijām nonākuši pie tā, ka dienas trīs viņu varēja neaiztikt. Ja, un bija maziņš, viņš bija kompakts, beidzot bija mazs telefons. Un tagad pēkšņi kaut kāda liela, ja, bet nu, kad tu atkal salīdzini, tās vērtības, ka tur ir internets un e-pasts, un tad jau visādas aplikācijas sāk parādīties. Nu, tā kā līdzīgi ar elektromobīli. Nereti sabiedrībā arī dzirdami argumenti, ka elektromobīļa ražošanas procesā daba tiek piesārņota tikpat daudz, cik braucot ar iekšdedzes dzinēju automašīnu ikdienā. Kā dzīst uzrunātie, tas esot mīts. Galvenais tas, ka elektromobīļi nerada izmešus tajā vietā, kur viņi darbojas. Tas piesārņojums ir pārnests kaut kur citur. Ja nu to elektrību ražo termoelektrostacijās, ja, tie dūmi ir, bet viņi kaut kur ārpus pilsētas, viņus arī var izkontrolēt, viņus filtrē un tā tālāk ir stingrā uzraudzībā. Ja tos akumulātors ražo, tās ir noteiktas rūpnīcas, noteiktās vietās, uzraudzītas, kontrolētas, tieši tāpat par utilizāciju. Ja. Jāpiebilst, ka šobrīd valdība konceptuāli atbalstījusi varam ierosinājumu, jauna elektromobīļa iegādēja noteikti 4500 eiro, savukārt lietot auto 2250 eiro lielu grantu. Ramons Zariņēlvis, Cāzars, RTV.